Latvijas ekonomikas izaugsmes un attīstības viens no galvenajiem resursiem ir cilvēks un cilvēku prāti. Mums ir maz iespējas veidot ražošanu un industriālo ražošanu, tādēļ zināšanu ekonomika tas ir tas, uz ko balstīsies Latvijas attīstība nākotnē. Un zināšanu ekonomikas viens no galvenajiem tādiem avotiem vai daļvielām ir dati un datu pieejamība. Valsts iestādes, valsts pārvalde tur ļoti vērtīgus datus, kurus līdz šim lielā mērā izmantojuši savu pakalpojumu sniegšanai, procesu veidošanai, bet šie dati varētu būt arī ļoti vērtīgi arī sabiedrībai, uzņēmējiem, ja tie būtu pieejami. Un tādēļ ir šī investīcija, šī programma, kas paredzējis, ka šie dati, kas ir vērtīgie dati, kas ir valsts iestāžu rīcībā, kļūst pieejami arī plašākai sabiedrībai, uzņēmējiem, augstākas pievienotās vērtības radīšanai tautsaimniecībā. Jo šobrīd mēs varam redzēt atvērto datu portālā, ir pieejami vairāk kā 700 datu kopas no dažādām valsts pašvaldību iestādēm, kur mēs runājam par tādiem datiem kā meteoroloģijas dati, kā īpašumtiesību dati, kā vēlēšanu dati, budžeta dati. Arī pat latviešu valodas korpus ir pieejams, lai no tā mēs varētu veidot chatbotus, mākslīgā intelekta risinājumus un vēl daudz citi dati. Šīs investīcijas rezultātā tiks izveidota tāda datu platforma, kas būs vienas pieturas aģentūra valsts pārvaldēm, arī publiskajam, privātajam sektoram, lai izmantotu nērtā un vienkāršā veidā piekļūtu valsts rīcībā esošiem datiem un arī saņemtu atpakaļ, varbūt tajos gadījumos, kad nepieciešams no privātā sektora. Otrs virziens, arī vairākas nozares, piemēram, veselības nozare, zemkopības nozare, arī zinātne, zinātnes dati tiks sakārtoti, viņi kļūs strukturētāki un ērtāk pieejami sabiedrībai un uzņēmējiem. Ko no tā mēs iegūsim? Mēs iegūsim vairākas iegūmes. Pirmkārt, valsts pārvaldes pakalpojumu saņemšanā tiks ievērots vienreiz princips. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jums nebūs vairs jaunas izziņas iedzīvotājiem, ir jau līdz šim daudz labi piemēri. Mēs skatāmies, piemēram, nekustamā īpašuma atlaides daudzbērnu ģimenēm vai elektroenerģijas atlaides. Jums vairs nav jaunas izziņa par to, ka jūs esat daudzbērnu ģimene. Šie dati automātiski tiek iegūti no valsts reģistriem un nodoti vai pašvaldībai nodokļu aprēķināšanai vai elektroenerģijas pakalpojumu sniedzējiem, kuri attiecīgi jau automātiski ierēķina šo atlaidi jūsu elektroenerģijas rēķinā. Tāpat arī publiskie iepirkumi. Atceraties pirms gadiem uzņēmēji, kad piedalījās publiskajos iepirkumos, bija jānes virkne dažādi izziņi par to, ka jums nav nodokļu parādi, par to, ka jums nav sodāmība. Šobrīd to visu iepirkumu komisijas praktiski tiešsaistes režīmā var ieraudzīt, saņemot informāciju no valsts reģistriem, tajā skaitā no visām pašvaldībām par nekustamo īpašumu parādu neesamību. Tas ir viens virziens valsts pakalpojumu attīstībā. Otrs virziens ir caurspīdība. Covid laikā atvērto datu portāls bija viena no vietām, kur mēs varējām redzēt aktuālo statistiku par šiem par Covid saslimšanu. Un to varēja izmantot jebkurš. Tāpat arī mēs varam redzēt budžeta izdevumus sadalījumā pa dažādām nozarēm, kas ir atvērto datu portālā. Un trešais virziens, kur mēs radam un dodam datus uzņēmējiem, augstākas pievienotās vērtības pakalpojumu radīšanai. Šobrīd pagājušajā gadā ir atvērts vairākas būtiskas datu kopas, piemēram, valsts zemes dienesta kadrešu reģistrs, adrešu reģistrs, tāpat arī šobrīd tiek atvērti meteoroloģiskie dati, un jau šobrīd ir vairāk uzņēmumi un organizācijas, kas šos datus izmanto savu pakalpojumu tā kā veidošanai un pilnveidošanai, piemēram, Jāņa sēta, vai Latvijas valsts meži, vai arī tāda aplikācija, kā Dodies LV, izmanto kadastra datus, lai veidot mums labākus pakalpojumus.